Igaunijas politikā līdz šim nepieredzēta situācija, kas var novest pat pie parlamenta ārkārtas vēlēšanām. Opozīcijas partijas jau vairākas dienas bloķē iespējas parlamentā izskatīt valdības likumprojektus par atsevišķu nodokļu paaugstināšanu un pabalstu samazināšanu. Un vienlaikus šodien Tallinā tikās visu trīs Baltijas valstu premjerministri. Un tur atrodas arī kolēģis Gints Amoliņš, kurš mums pievienojas tiešraidē. Sveiks, Gint! Šodien Tallinā tikās Baltijas valstu premjerministri un viens no galvenajiem sarunu tematiem – enerģētika un Baltijas valstu enerģētiskā drošība. Jā, patiešām šodien visi trīs Baltijas valstu ministri šeit Tallinā. Pēc tikšanās viņi piedalījās arī šeit notiekošajā igadējā Lenārta Merija konferencē, kur tika apspriestas tas, kā Eiropai ir jāsaglabā vienotība attieksmē pret turpmākajām attiecībām ar Krieviju, tāpat arī atbalstam Ukrainai. Pirms tam visi trīs premjerministri tikās Igaunijas valdības namā, tika runāts par, protams, enerģētikas neatkarību galvenokārt šoreiz, gan par elektrotīklu sinhronizāciju ar rietumiem, gan arī par sašķidrinātās gāzes termināli šeit netālu no Tallinas Paldiskos, kā Latvija un Igaunija to varētu kopīgi izmantot, taču arī, protams, daudz spriedz par gaidāmo NATO samitu Viļņā, kas jau pēc diviem mēnešiem, kā stiprināt NATO sabiedroto klātbūtni šeit Baltijā un arī par atbalstu Ukrainai. Paklausīsimies. Mums jāturpina palīdzēt Ukrainai uzvarēt ne tikai cīņu par brīvību, bet arī cīņu par taisnību. Mēs esam nogājuši garu ceļu, lai nodrošinātu, ka kara noziedzniekiem nebūs nesodāmības un imunitātes. Pirms pusgada vairums nebija gatavi publiski atbalstīt ideju par īpaša tribunāla izveidi, un tagad mēs to apspriežam starp valstu vadītājiem, mēs apspriežam juridiskās modalitātes. Eiropas drošība sākas ar Ukrainas drošību. Tas, kā tur risināsies notikumi, ietekmēs to, kāda būs drošības situācija Eiropā. Today, EU citizens live in peace. Šodien Eiropas Savienības pilsoņi dzīvo mierā pateicoties Ukrainas tautas drosmei, kas līdz šim ir novērsusi agresijas tālāku izplatīšanos. Mazākais, ko mēs varam darīt, ir palīdzēt Ukrainai jebkādā iespējamā veidā un nekavējoties. Ir ļoti svarīgi nodrošināt Ukrainai nepieciešamo bruņojumu, tostarp tāla darbības radījusi raķetes un iznīcinātāja lidmašīnas. Aizstāvot brīvību, mēs nevaram domāt par kādiem tabū militārajā atbalstā. Mums jāpalīdz Ukrainai uzvarēt karā. Jā, tik tā Baltijas valstu valdību vadītāju viedokļi, bet, Gint, nu nevaram nepieminēt arī šo situāciju nepieredzēto, kas arī izveidojusies Igaunijas politikā, ko mēdz arī tagad saukt par konstitucionālu krīzi. Tas, kas ir noticis, opozīcijas partijas ir apvienojušās un jau vairākas dienas bloķē parlamenta iespējas pieņemt lēmumus, bet var izstāstīt, tad kā tā izveidojās un pie kā tas viss var novest. Jā, tiešām nepieredzēta situācija Igaunijā. Man aiz muguras atrodas Igaunijas parlaments Rīgikogu. Un visu šo nedēļu opozīcijas partijas ir bloķējušas parlamenta iespējas diskutēt par likumprojektiem, proti iesniedzot arvien jaunus jautājumus, jaunus priekšlikumus un debates, kas ir ilgušas stundām, ilga arī līdz vēlām nakts stundām. Un tas, ko opozīcija cenšas panākt, ir, ka Kajas Kallases jaunā valdība pēc nesenajām vēlēšanām atsakās no pāris iecerēm. Proti, pirmkārt, tas galvenais, ko argumentē opozīcija, ir, ka Kajas Kallases valdībai ir jāatsakās no ieceres samazināt pabalstu daudzbērnu ģimenēm. Šeit jāsaka, ka iepriekšējā Kajas Kallases valdība tikai šī gada sākumā stājās spēkā krietns palielinājums daudzbērnu ģimenēm to pabalstiem, attiecīgi 3 līdz 6 bērnu ģimenēm 650 eiro mēnesī un 7 un vairāk bērnu ģimenēm 850 eiro mēnesī. Kajas Kallases valdība norādījusi, ka ekonomiskā situācija, kāda ir izveidojusies, spiež to tomēr atkal samazināt šo pabalstu par 200 eiro, vienlaikus uzsverot, ka pabalsts joprojām būs lielāks nekā pagājušajā gadā. Taču opozīcijas partijas vēlas, lai
tas tomēr valdība no šī soļa atteiktos. Tāpat arī runa ir par to, ka ir plānots palielināt PVN par 2%. Un tādēļ bloķēju šo te parlamenta darbu, cerot piespiest valdību atteikties no šī te pabalstu samazināšanas. Un līdzinājās sarunas nav novedušas pie jebkādiem rezultātiem. Un atsevišķas opozīcijas partijas pat ir brīdinājuši, ka ir gatavas turpināt parlamenta darbu bloķēšanu līdz pat ārkārtas vēlēšanām, ja tāds līdz tam situācija nonāks. Mums šovakar arī bija izdevība tikties ar Kaju Kallasu šeit Tallinā un jautājām gan par izveidojušo situāciju parlamentā, gan arī par drošības situāciju reģionā kopumā un atbalstu Ukrainai. Paklausīsimies. This is something totally new. Tas ir kas pilnīgi jauns. Opozīcija neatzīst vēlēšanu rezultātus un cenšas likt šķēršļus valdības un parlamenta darbam. Parasti, kad tiek bloķēti kādi konkrēti likumprojekti, mēs apsēžamies pie galda un atrodam kompromisus. Pat laban viņi neatzīst valdību, demokrātiski ievēlētas valdības gribu pieņemt likumus. Tas ir konstitucionālas dabas jautājums. Šodien tikāties ar saviem Latvijas un Lietuvas kolēģiem, apspriedāt arī gaidāmo NATO samitu Viļņā, drošības stiprināšanu šeit, Baltijas valstīs, arī par Ukrainu. Ko sagaidāt no NATO samita Viļņā attiecībā uz Baltijas valstīm un uz Ukrainu? Pirmkārt, jau Madrides samitā tika pieņemti spēcīgi lēmumi, tādēļ sagaidu, ka šie lēmumi tiks īstenoti praksē un ka šie plāni tiks īstenoti ātri. Otrkārt, mums ir jānosūta skaidrs signāls attiecībā uz Ukrainas pieteikumu dalībai NATO. Ir jāpieliek punkts pelēkajām zonām Eiropā un vienīgais drošības garants ir NATO. Protams, pēc tam, kad karš būs beidzies. Un treškārt, tas ir aicinājums NATO sabiedrotajiem palielināt tērņus aizsardzībai. Visas Baltijas valstis iegūst savā aizsardzībā, mēs pildām savus solījumus. Mūsu valdība ieguldījuma aizsardzībā palielinājusi līdz 3% no IKP. Mēs sagaidām, ka pārējie sabiedrotie darīs to pašu, jo drošības situācija saglabāsies šāda ilgu laiku. Tāds lūk Igaunijas premjeras skatījums uz politisko situāciju šeit Igaunijas parlamentā un arī drošību kopumā. Kolēģi.